Lai arī mājas vīna ražošana Latvijā kļūst arvien populārāka un labu vīnderu kļūst aizvien vairāk, madoniete Astra Riekstiņa uzskata, ka labam mājas vīnam uz viesību galda vienmēr būs vieta. Tāpēc, balstoties uz tēva Kārļa Dumbrava izstrādātajām receptēm, ir atvērusi savu domu pieturu – vietu, kur nobaudīt vietējo ogu un augļu vīnus. Tas ir tāds kā skaists ģimenes vaļasprieks, kas lēnām pārtop ģimenes biznesā. Un mēs šogad mēģinām to, kas ir dārzā, no tā visa gatavot vīnu. Es pieļauju, ka ir vienkāršāk gatavot, teiksim, 4 šķirnes ar stabilām receptēm, ar normāliem daudzumiem. Mums ir kaut kā savādāk. Mēs no visa, kas ir, mums ir daudz dažādu balānu, sākot jāņogas, upenes, ķirši. Ir tūlīt gaidam, kad būs vīnogas, nu, protams, āboli. Un meža ogas, avenes, mellenes. Gaidam dzērvenes. Mums ir ļoti liela daudzveidība. Pašlaik nelielajā darītavā gatavojas ap 600 litriem vīna. Lielākā apmeklētāju daļa domu pieturā ierodas ekskursijās. Saimnieki novērojuši, ka latviešu gaumē vistīkamākās ir saldanākās šķirnes, bet tiem, kuriem garšo sausie vīni, iesaka no jāņogām un vīnogām darināto, kuru ogas ievāktas tepat pie mājas dārzā. Mēs vairāk strādājam uz turismu, es teikšu tā, jo to, ko mēs saražojam, mēs ļoti labprāt piedāvājam turistu grupām uz degustācijām, un tad tas cilvēks arī izvēlās, ko viņš vēlas nopirkt. Es domāju, ka tuvākajā laikā veikala plauktos mūsu vīni nebūs. Viņu nav pirmkārt tik daudz, un man ļoti patīk tas, kad ir tā dzīvā sasaista cilvēkiem, jo, ticēt vai ne, šī vasara mums bija tik emocijām bagāta, jo ļoti pozitīvi cilvēki brauc pie mums ekskursijās, un tā ir viennozīmīgi tāda enerģijas apmaiņa, jo visi turisti ir ļoti pozitīvi. Lai palīdzētu uzsākt jauno nodarbošanās, atstājot labi apmaksātu darbu no Rīgas uz dzīvi, Madonā pārcēlusies arī meita Ilze. Darba nelielajā ģimenes uzņēmumā pietiek visiem. Visiem darbiņi ir sadalīti, vairāk vai mazāk, bet daram visu, kas ir vajadzīgs, ko nu mamma saka, tas ir jādara šobrīd. Tā kā gan pildam vīnu pudelēs, gan liekam, gan korķējam, gan līmējam etiķetes. Palīdzam, kā varam. Madonieši uzskata, ka Latvijā ir vērts gatavot savu vīnu. Tas atšķiras gan ar mums ierastām garšām, gan to, ka darināts tepat no mūsu zemē ievāktām izejvielām. No slaveniem grūzīnu, no spāņu vīniem, īstiem sarkaniem vīniem. Mūsu vīniem jau nav tā vienogām tik daudz to labo, nu, to elementu, nu, avār sakot, tās vielas, kuras uzlabo cilvēkam asins ritas ir, iznīcina strikto holesterīnu. Tātad nepārkaļtojās asinsvādi un cilvēks dzīvo 100 gadu. Tā kā jūs? Nu, centīsos. Vēl daudz jādzīvo. Tādēļ tik daudz. Bet kā jūs domājat, vai ir Latvijā vērts ņemties ar tiem vīniem, vai tomēr tas tāds nu, nav nopietni? Es domāju, ka ir. Jo mēs jau nevar jau svaigas ogas saklabāt visu gadu. Un pārstrādājot augļus ir vīnos, sulās, un tā vīna mēs tagad, dzerot katru dienu pa 100 gramu vīna, mēs tātad uzņemam to vielu, kas iznīcina strikto holesterīnu, tātad uzlabo veselību.